Izskatās, ka šis cilvēks šobrīd nevar atbildēt uz jūsu zvanu. Nu neko. Oh my god, Toma, kaut kā trāpīja. Не понял я. Еще разочек повторите-ка. Hei! Ar jums atkal kopā ir Alise, un jūs skatāties raidījumu Prātīgi nāc mājās, kas ir tapis, lai noskaidrotu jaunas un neparastas lietas par psiholoģiju un vienlaikus sakārtot savas domas pa plauktiņiem. Un šodien es izdomāju veikt nelielu savu veidu sociālu eksperimentu, kas ar 3 jautājumu palīdzību ļaus izanalizēt nepazīstamo cilvēka uzskatus, vērtības un tam līdzīgas lietas. Šo eksperimentu es, protams, veikšu ievērojot 2 metru distanci, jo tas notiks runājot pa telefonu. Tātad ideja ir tāda, ka es zvanu uz nepazīstamiem numuriem un visiem uzdod 3 vienādas jautājumus. Un tad mēs arī varēsim redzēt, cik atšķirīgas ir to cilvēku atbildes. Protams, arī jūs varat atbildēt uz visiem šiem jautājumiem un izprast arī sevi labāk. Aiziet! Esmu Salvaks Salīte, es nevaru, es paņemšu tekstu priekšā, lai zinu, ko man jārunā. Man ļoti nepatīk telefonu runāt dzīvē, tā kā daudz vieglāk tas būtu. Tā, kāds numurs? Pieņemsim. Halo? Halo, labdien! Labdien! Esmu studente un veicu pētījumu par psiholoģiju, un tā ietvaros man ir jāveic neliela aptauja, un tā sastāv... Nē, paldies ar visiem psiholoģiem, labāk iet uz laukumu strādāt darbu, nevis psiholoģieties. Ej, tu nost! Šis bija labs. Kas būs nākamais laimīgais? Jā, Halo, sveiki! sveiki! Esmu Studente un veicu pētījumu par psiholoģiju, kura ietvaros man ir jāveic neliela aptauja, un tā sastāv no 3 jautājumiem. Un aptauja, protams, ir anonīma, un vai jūs būtu interesēti uz tiem 3 jautājumiem atbildēt? Tas man ļoti palīdzētu pētījumā. Nezinu, kādi jautājumi ir grūti. Nē, viss ļoti vienkārši būs. Да, сложно. Здравствуйте. Настя. Я студентка, и мне надо... Мне надо опрос сделать, вот. У меня тут на тему психологии у меня 3 вопроса, и, может, вы могли бы мне помочь ответить на них? Давайте я сейчас быстренько вам все расскажу. Давайте. Man palīdzētu atbildēt uz tiem. Es nesaprotu latviski, vai es runāju angliski? Yeah, of course. Yes. So I'm a student and I have to make some research about psychology, and I have to ask 3 questions, and if you would like to answer them, then I would be very glad. Okay, sure. Labdien! Halo, sveiki! Kas zvana? Esmu studente un es veicu pētījumu par psiholoģiju, un man jāpalīdz atbildēt 3 jautājumiem. Aptauja ir anonīma, un tāpēc vai jūs būtu interesēti atbildēt uz tiem? Es nezinu, vai es būtu interesants. Nu, te ir interesanti jautājumi. Es tomēr nepiedalīšos. Ļoti žēl, man likās, ka jūs varētu man palīdzēt. Ko lai dara? Nu, varbūt tomēr uz vienu vismaz? Labi, uz vienu. Yes. Jautājiet, jā. Tad pirmais jautājums ir, ja laime būtu nauda, kāds būtu jūsu darbs? Ar šī jautājuma palīdzību jūs varat uzzināt, kādas ir cilvēku cerības un sapņi, kā arī kas trūkst viņu dzīvē, lai tie justos laimīgāki. Strādāt, Bet, nu, ko tieši tā kā? Nu, kur vairāk maksā? Nē, bet ja laime būtu nauda. Nu, naudā laimes nav, nelaime tik. Я уже давно на работу не хожу, я на пенсии уже 30 лет. Ну, хорошо, а если бы вот не были бы, то... Какая работа мне бы понравилась? Да. Я даже не могу ответить честно. Ну, там, не знаю, как хобби. Какое у вас хобби? Хобби у меня рыбалка, вот сегодня ходил. Banker. What? Banker. Окей. Es nezinu. Nu, padomā. Nu, ko tev patīk darīt, kas tev laimīgu padara? Nu, man patīk zīmēt. Vo, labi.
Ja jūs varētu redzēt mērīšanas skalu virs cilvēku galvām, tad ko tā skala varētu izmērīt? Piemēram, laimes, mīlestības līmeni, status sabiedrībā, bagātību, ko tieši tā parādītu? Atbilde uz šo jautājumu palīdzēs jums izprast, kādas ir cilvēku vērtības un prioritātes. No mīlestību. Jā, piekrītu. Вот это я затрудняюсь ответить. Вот затрудняюсь, не знаю даже честно. Ну, очень-очень жалко. Не могу я такие, не знаю. Only one thing? Yeah. Yeah, I would say their status in society. Varbūt uz nākamo arī? Es nevēlos atbildēt. Vai jūs draudzētos ar sevi? Šādi jūs varat atklāt cilvēku pašnovērtējumu, viņu stiprās un vājās puses, kā arī cik viņi ir interesanti. Nu, protams, ar sevi sadraudzēties. Вот, запросто. With myself? Yes. Yeah, sure, yeah. Nu tā, mēs varam redzēt, cik ļoti plašas un atšķirīgas ir atbildes uz 3 vienkāršiem jautājumiem, kas parāda to, ka katrs cilvēks ir individuāls un katram nepieciešama arī sava individuāla pieeja. Ceru, ka arī jums šie jautājumi palīdzēja izprast sevi labāk. Iesaku jums dalīties ar šo video ar saviem draugiem un paziņām, lai arī tie par sevi var atklāt kaut ko jaunu, vai arī pajautāt šos jautājumus saviem draugiem. Kā arī neaizmirstiet pierakstīties uz manu kanālu, jo solās būt vēl daudz dažādu un interesantu video par psiholoģiju. Ar jums bija Alis un lai jums pozitīva diena. Čau, čau!